Ik pa laikam gan prese, gan drošības dienas iedzīvotājiem atgādina nebūt lēticīgiem un privātu informāciju nedalīt pa labi, pa kreisi. Tomēr tik un tā krāpšanas gadījumu skaits nerūko tā, kā to gribētos. Kā norāda krimināla policijas priekšnieca Inga Mēkšāne, cilvēki pavērši attiecoties pret kredīt saistībām un sev piederošām lietām, piemēram bankas kartēm. Tas savukārt radot labvēlīgu augsni krāpniekiem, kas tādējādi kārtojot kredīt saistības. Ļoti bieži pēdējā laikā ir tie ātrie kredīti. Mēs paņemam karti bankā un tad ar visu i-bankas visiem numuriem, kodiem atdodam trešajai personai, un kura ļaunprātīgi to izmanto vietniem kredītus. Un pēc tam, kad no kreditreforma mēs saņemam, ka mums ir ļoti liela procenti, tad nākam uz policiju. Kaut pēc būtības saņemot karti un i-bankas visus tos internetbanka visus datus, ir konkrēti rakstīts noteikumus. Jūs neesat tiesīgi to nodot trešajai personai, ja tikai nav atrunāts, teiksim, juridiski pareizi tas viss. Un, diemžēl, cietušo šobrīd ļoti daudz. Ciešot galvenokārt vecāka gadagājuma cilvēki un ilgstoši bezdarbnieki, lai pārliecinātu upuri, neesot pat dikti jānopūlās. Vecie labi argumenti ar iekārtošanu darbā vēl joprojām darbojas. Par uzņēmējiem sevi dēvējoši darboņi potenciālam darba ņēmējam lūdz bankā atvērt kontu un īsu brīdi iedot visas paroles, tā teikt dokumentu noformēšanai. Un tad tas darbā kārtotājs, viņš pasaka, ka, lai tu saņemtu algu, man ir jābūt visiem datiem. Nosauc tad man savu paroli, nosauc kodu, un tas vēl notiek pa telefonu, pat no cietuma. Cietuma atrodoties, tāds ir tagad viens no gadījumiem. Un viņš sauc tos visus savus kodus, sauc, un tas saka, es tūlītās to visu ievadīšu, un pēc tam nomaini visu atpakaļ, un viss būs kārtībā. Un uzreiz onlainā viņš ar banku sadarbojas, uzreiz paņem kredītus, tad nomaina atpakaļ to paroli, kura bija vecā parole. Nu, tas ir ļoti elementāri izdarāms cilvēks, kas, piemēram, ar to naudu pelnījā. Policēja šādu noziegumu atklāšana prasot lielus resursus, laika ietilpīgs process, jo nereti zem šādiem gadījumiem slēpjoties organizēta sistēma. Bet runājot par sodamēriem, nelikumīgas darbības ar finanšu instrumentiem paredzot gan brīvības atņemšanu līdz 10 gadiem, gan piespiedu darbus vai naudas sodu ar vai bez mantas konfiskācijas. Krimināla policijas pārstāja pauž šāda veida noziegumi pastāvēšot līdz laikam, kamēr cilvēki pret savu mantu sākšot izturēties nopietni. Laura Liepiņa, Artis Upe, Ogres televīzija.